Labrīt visiem klātesošajiem! Man prieks jūs redzēt šorīt piekdienas rītā. Es ceru, ka jūsu kolēģi, kuriem nācās atdot vietu citiem, neapvainosies, jo izskatās, ka mans aicinājums sasniedz jūs ļoti labi, un šobrīd mēs vēl neesam tuvu mūsu virtuālajai ietilpībai. Tā kā gadījumā, ja jums tomēr kaut kur blakus kabinetā sēž kāds kolēģis, kas ļoti gribēja pieslēgties, bet citu dēļ ir atteicies to darīt, viņš droši to var izdarīt, jo izskatās, ka pagaidām mums vēl ir brīvas vietas. Bet man liels prieks jūs šodien redzēt, pietiekoši lielā interesantu skaitā, un nedaudz iepazīstināšu, kas esmu es un ko mēs šeit šodien darīsim. Esmu Beāta Lielvana no UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas, un es esmu tā, kur ir atbildīga par dokumentārā mantojuma programmu Pasaules atmiņa. Un tad šodien mēs pirmkārt iepazīsim pašu programmu, un mums būs divi ļoti jauki un interesanti stāstījumi, gan no Kara muzeja un Jura Ciganova par kādu interesantu piemēru, kā dokumentāro mantojumu var atrast, iekļaut sarakstā un pēc tam saglabāt, kā arī mums pievienosies Laura Veļa, kur kā māksliniece ir ļoti interesanti interpretējusi dokumentāro mantojumu un mūsu vēsturisko atmiņu. Tā kā jums būs ļoti daudzpusīgs skatījums uz šodienas tēmu. Un izskatās, ka lēnām jau cilvēki ir pievienojušies, un tad droši vien sākšu es ar savu pirmo stāstījumu par to, kas ir pasaules atmiņa. Tūlīt jūs redzēsiet prezentāciju. Tātad, es domāju, ka šodien klātesošie ir ļoti plašā spektrā no tādiem, kas ir jau iekļauto nomināciju glabātāji, līdz tādiem, kas droši vien īsti līdz galam zina, kas ir UNESCO. Tā kā es centīšos jums dot tādu ieskatu, lai būtu gan saprotama programmas būtība, gan arī tas, ko mēs uzskatām par dokumentāro mantojumu. Un, protams, galvenais arī, ko mēs pievērsīšos, ir tam, kā mēs varam atrast un pamatot, kas ir dokumentārais mantojums, kas ir pelnījis tikt iekļauts šajā mītiskajā, varbūt kādam pasaules atmiņas sarakstā. Un tā tad, ja sāksim ar to, kas ir UNESCO. Tad UNESCO ir apvienoto nāciju izglītības, zinātnes un kultūras organizācija, un varbūt daudziem, kas nav mūsu tīkla sadarbības pārstāvi, tas iespējams pat ir brīnums, kad UNESCO nestrādā tikai ar kultūras mantojuma tēmām, bet ir arī citas, kas ir saistīts gan ar izglītību, gan ar dažādiem zinātnes veidiem, gan ar komunikāciju un informāciju. Bet, protams, ka nevienam nav pārsteigums, ka vispopulārākā, protams, ir kultūras programma un mantojuma saraksti. Un šeit, ja mēs runājam par to, kādi saraksti vispār eksistē, tad UNESCO pievērš ļoti plašām mantojumu veidu un formu saglabāšanai. Un šeit, piemēram, jūs prezentācijā redzat to, ko mēs saprotam ar vārdu mantojums. Un šeit ir gan materiāls, gan nemateriāls lietas, gan kultūras, gan dabas lietas, kā arī dokumentārais mantojums. Un kreisajā pusē jūs redzat divus piemērus no nemateriālā mantojuma, kas ir Ukraiņu boršs un gaujas plosnieku tradīcija. Un tas parāda to, ka nemateriālās vērtības iespējams ir pat tādas, kas mums ikdienā neienāktu prātā, ka tas ir kaut kas tāds, kas būtu iekļaujams sarakstā un saglabājams. Jo boršs varbūt mēs taisam ikdienā, bet īsnībā tam jau ir kāda zelta recepte, kāda tradīcija, kāda nozīme, kas ir plašāka tikai par to, ka mēs to ēdam ikdienā. Un tāpat arī gaujas plosnieki, kas varbūt mums liekas tāda ļoti pazīstama lieta, tā ir vesela starpnacionāla nominācija, kas iekļauta starptautiskajā reģistrā, un tas parāda to, ka tā ir tāda lieta, kas ne tikai pie mums valstī ir piekopta gadsimtu gaitā, bet arī citviet. Un pašā labējā stūrī jūs redzat monarhu tauriņus, un arī šis, lai arī šķist kaut kas pavisam tāds netverams un pilnīgi ne ar kultūru saistīts, ir iekļauts pasaules mantojuma sarakstā. Pasaules mantojuma sarakstā tiek iekļauts gan kultūras, gan dabas vērtības. Un šeit šī tauriņu pārlidojums uz Meksiku
ir viena no pasaules mantojuma dabas vērtībām. Un apakšā, protams, tāds ļoti ikonisks mantojuma piemineklis, un tas ir Partenons Grieķijā. Un šeit jūs redzat to plašo spektru, to, ko mēs saprotam, kas ir mantojums. Un tieši pa vidu tas šodien ir mūsu, teiksim tā, galvenās uzmanības centrā, tas ir dokumentārais mantojums. Un arī šeit šis priekšstats par dokumentāro mantojumu ir daudz plašāks nekā varbūt vārds dokumentārs pirmajā brīdī šķiet, jo dokumentārs, protams, mums asociējas ar kaut kādiem dokumentiem un tam līdzīgām lietām. Bet šeit ir divi spilgti piemēri, kas parāda dokumentārā mantojuma daudzveidību. Augšā jūs redzat Bekhaima globusu, jeb zemes ābolu, un tas ir senākais zemes globus, kas ir saglabājies līdz mūsdienām. Tātad globus, tas arī mums ir dokumentārais mantojums. Un nedaudz zemāk mums ir kadrs no 1939. gada filmas Odas zemes burvis, kas arī tieši konkrētais ieraksts tolaik modernajā Technicolor izpildījumā ir dokumentārā mantojuma liecība. Un tieši ar šo mantojuma programmu palīdzību UNESCO parāda, cik plašs ir tas mantojums, kas mums ir saglabājams. Un ja mēs tieši pievēršamies dokumentārā mantojuma saglabāšanai, tad ļoti svarīgi ir pieminēt to pamudinājumu, to iemeslu, kāpēc mēs tieši sākām par šo mantojuma veidu runāt. Ja mēs runājam par pasaules mantojumu, kur ir dažādi kultūras un dabas pieminekļi, tostarp Rīgas vēsturiskais centrs, kas mums visiem ļoti pazīstams, šī programma jau ir krietni senāka, jau no 70. gadiem. Bet dokumentārais mantojums bija tāds mantojuma veids, kam vēl tā uzmanība uzreiz netika pievērsta. Un šeit labajā pusītē jūs redzat Sarajevas Nacionālās bibliotekas iznīcināšanu 1992. gadā. Un to principā var uzskatīt par tādu ļoti simbolisku pamudinājumu izveidot dokumentārā mantojuma programmu, jo šajā ugunsgrēkā bibliotekā, kas notika postošo Dienvidslāvijas karu laikā, aizgāja bojā vairāk nekā 2000 miljonu dažādu vienību, kas tika glabātas bibliotekā. Un tādā ziņā tika zaudēta tik liela daļa un tik neaizvietojama daļa šīs tautas mantojuma, kas bija piefiksēts dokumentārā formā. Un šeit pa kreisi tikpat simbolisks, teiksim tā, notikums, kas jau ir drīzāk tāds vairāk leģendām apīts, tā, protams, ir Aleksandrijas bibliotekas nodedzināšana 391. gadā. Un tas joprojām ir tāds kā simbols tam, cik ļoti trausls ir dokumentārais mantojums un cik lielu zaudējumu var nest tas, ja viņš tiek iznīcināts. Un tad tieši šis simboliski, šīs degošās bibliotekas, ja tā var teikt, simbolizē to, kāpēc tik svarīgi ir saglabāt arī dokumentāro mantojumu. Un tad, kā es jau minēju, 92. gads bija tāds tiešām ļoti, protams, negatīvi nokrāsts, bet tomēr pamudinājums izveidot programmu, par ko jau, protams, sarunas bija daudz ātrāk iesākts par to, ka dokumentārais mantojums arī ir jānovērtē un arī tam ir jāveido kādas īpašas programmas, bet 92. gads bija tas gads, kad tika izveidots UNESCO programma Pasaules atmiņa. Un tā tieši pievēršās dokumentārā mantojuma saglabāšanai. Un, protams, šeit ir svarīgi ne tikai, ka mantojums tiek saglabāts, bet viņš tiek arī padarīts pieejams un atpazīstams cilvēkiem. Par viņu runā, viņu interpretē, un sabiedrībai ir izpratne, kādēļ tas ir svarīgs. Un, ja mēs runājam par to, kā šī programma funkcionē dzīvē un kāds ir, teiksim, tā pazīstamākā programmas daļa, tie, protams, ir dažādi saraksti. Bet, ja mēs vēl nedaudz pievēršamies tam, ko tieši UNESCO izpratnē nozīmē dokumentārais mantojums, jo šodien sarunāms ļoti svarīgi ir tiešām saprast, lai arī jūs kā atmiņas institūcija saprotat, vai tās vienības, ko varbūt jūs vēlaties iekļaut vai pieteikt šim sarakstam, vai tas tiešām atbilst tam tai interpretācijai, ko UNESCO saprot kā dokumentāro mantojumu. Šeit noteikti ir jāmin viens no svarīgākajiem dokumentiem, vismaz svarīgākais UNESCO dokuments, kas attiec tieši dokumentāro mantojumu. Tas ir ieteikums par dokumentārā mantojuma saglabāšanu un piekļuvi tam, tostarp digitālā formātā. Šis dokuments tika izveidots jau 2015. gadā, un tur parādās laikam tā galvenā definīcija tam, kas ir dokumentārais mantojums. Un šeit jūs varat izlasīt, ka tas dokumentārais mantojums veido
viņu veido vienīgais dokumentu eksemplārs vai dokumentu kopums. Tātad viens vai vairāk dokumenti, kam ir būtiska un nezūdoša vērtība kopienā, kultūrā, valstī vai cilvēcei kopumā, un kura sabojāšana vai zudums būtu uzskatāms par postu. Tad šeit tiek uzsvērts tas, ka tātad kopienai, ja mēs runājam gan no šaurākas, gan līdz plašākai visas cilvēks kopienai, ka tātad šis mantojums ir svarīgs, un viņš pastāst par to, kas ir šī kopiena, kā viņa ir veidojusies un kādi notikumi to ir skāruši. Un tas, ka ja viņš tiktu iznīcināts, tiešām būtu milzīgs zaudējums visai pasaulē vai konkrētai arī kopienai. Un tieši tādēļ ļoti svarīgi saprast, ka katra dokumentārā liecība nav vienkārši dokuments pats par sevi svarīgs, jo sens vai kaut kāds vienīgais, bet tas, ka viņš arī kaut ko pavēsta par kādu mums svarīgu vēstures posmu vai kādu svarīgu fenomenu. Tas ir laikam tas svarīgais aspekts, kas ir jāmāk atrast katrā dokumentārā liecībā. Un, kā jūs jau arī redzat, šeit ir uzsvers arī uz to, ka tā ir daļa no mūsu atmiņas, no mūsu identitātes. Un, ja mēs runājam tādā tieši nacionālā līmenī, ka tas arī parāda, ko tad mūsu, varbūt nācija, tauta ir īpaša, vai kas ir īpašs, vai arī tieši otrādi, kas ir raksturīgs, vispār cilvēcisks. Un, kā es jau minēju, tad varbūt tā redzamākā programmas daļa ir reģistri. Jo reģistrs tā tiešām ir ļoti tāda ērta forma, kā uzskaitīt un cilvēkiem ļoti saprotamā veidā parādīt, kas tad ir mūsu tās vērtības. Un tas ļauj arī salīdzināt, kas ir no citām valstīm iekļauts, ar ko mēs esam īpaši un tam līdzīgi. Un šeit ir jānodala 3 līmeņi. Tātad tas augstākais līmenis, tas starptautiskais līmenis ir UNESCO programmas pasaules atmiņas starptautiskais reģistrs. Un šobrīd šajā reģistrā ir jau gandrīz 500 ieraksti, tātad 500 lietas, dokumentu kopumi, kas ir iekļauti no visas pasaules. Bet tad mēs runājam, un šodien mēs tieši vairāk arī runāsim par to soli, kas ir vēl pirms iekļūšanas starptautiskajā reģistrā. Vēl ir jāpiemina, ka darbojās dažādi reģionālie reģistri, bet tieši mūsu reģionam nekāda īpaša reģistra pagaidām nav, bet, piemēram, tāds ir Austrumāzijā. Bet šodienas uzmanības centrā mums ir nacionālajie reģistri, un Latvijas nacionālais reģistrs, kurā šobrīd ir 10 ieraksti. Tad šis ir tas pirmais solis, kad mēs apzinām tās īpašās vērtības, kas ir Latvijā, un tad mēs iekļaujam nacionālajā reģistrā. Un tad tieši pēc šīs iekļaušanas nacionālajā reģistrā mēs visi kopīgi strādājam pie tā, lai izvirzītu atsevišķas vērtības tālāk uz starptautisko reģistru. Tā kā šodien jūs iepazīstināšu ar tiem pirmajiem soļiem, kā var nokļūt nacionālajā reģistrā, un pēc tam jau mēs varam domāt par to, ka mēs varam virzīt arī šīs vērtības uz starptautisko reģistru. Un pieminot tās vērtības, kas šobrīd no Latvijas ir starptautiskajā reģistrā, tad ir atzīts visā pasaulē. Pirmais, ko jāmin, ir Dāņu skapis. Tā ir mūsu pirmā vērtība, kas tika iekļauta jau 2001. Gadā. Un arī es domāju, ka varbūt tiem, kas to jau zināja, tas, protams, nešķiet kaut kas pārsteidzošs, bet es domāju, ka ļoti daudziem Dāņu skapis varbūt būs tā kā pārsteigums, tā ir dokumentārā mantojuma vērtība, jo, protams, mēs zinām, ka Dāņas un mūsu latviešu tautas dziesmas kā tādas ir savā ziņā nemateriāla vērtība, kaut kas tāds, ko mēs mācāmies, skaitām un izmantojam joprojām, bet tieši šis unikālais veids, kā viņas ir apkopotas, kā Krišjāns Barons viņas ir apkopojis, ir unikāls veids tam, kā var tikt dokumentētas, teiksim tā, nemateriālas vērtības, un tāpēc šis ir ļoti interesants piemērs, jo starptautiskajā reģistrā nav daudz tādu skapju. Šis noteikti ir vienīgais, kurā ir fiksētas dokumentārās liecības. Un tad nākamā vērtība, kas tika iekļauts starptautiskajā reģistrā, ir Baltijas ceļš. Un atkal varētu tiem, kas zina, protams, tas ir saprotami, bet varētu likties, kā Baltijas ceļš ir tāds vēsturisks notikums, kā mēs varam iekļaut dokumentārā mantojuma sarakstā. Bet šajā gadījumā par Baltijas ceļu ir iekļauti 38 dokumenti no 3 Baltijas valstīm, kas tieši atspoguļo un ir fiksējuši savā laikā tos notikumus, kas notika Baltijas ceļā. Tie ir gan plakāti, gan fotogrāfijas, kinokronikas un tam līdzīgi. Un tas arī ir interesants piemērs, kad galvenais, teiksim tā, tas uzmanības centrā ir pats notikums Baltijas ceļš,
bet kā mēs to spējam saglabāt arī nākamajām paudzēm, šo pieejamo dokumentāro mantojumu kopumu mēs apkopojam un iekļaujam šajā pasaules atmiņas reģistrā. Tad tas arī tāds interesants piemērs, kā mēs varam kādu notikumu ar dokumentu kopumu, teiksim, tā iegrāmatot uz visiem laikiem. Un tad minot divus tādus jaunākus piemērus, viena no šīm vērtībām Ļubljinas unijas noslēgšanas akta dokuments. Mums pašiem Latvijā neglabājas konkrēti šis dokuments. Šī ir Polijas nominācija, bet tīri vēsturiski mēs arī bijām, vismaz daļa no Latvijas mūsdienu teritorijas bija iekļauta Ļubljinas unijā, un tāpēc šī skaitās it kā arī mūsu nominācija. Un tad tas, kas liels patīkams notikums notika pagājušajā gadā, bija Hanzas vēstures dokumentu iekļaušana. Un šis arī ir ļoti tāds labs piemērs, kā vairākas valsts sadarbojās, jo šeit šie dokumenti glabājas ne tikai, protams, Latvijā, bet arī Vācijā, Beļģijā, Dānijā, Igaunijā un Polijā. Un kad šīs valstis kopīgi izveidoja nomināciju, kur no katras valsts ir konkrēti dokumenti, kas pavēst par to, kāda bija šī Hanzas tirgotāju savienība un kā viņa funkcionēja. Un Latvijā ir konkrēti 2 dokumenti, kas glabājās Latvijas Nacionālajā arhīvā. Un tad tās nominācijas šobrīd ir starptautiskajā reģistrā, kas ir saistīts vai nu tieši ar Latviju, vai, piemēram, kā Ļubljanas unijas gadījumā pastarpināti. Bet, ja mēs pievēršamies tam, kas mums ir Latvijas Nacionālajā reģistrā, tad, kā jau minēju, tur ir 10 nominācijas. Un arī jāsaka, ka Latvijā noteikti šī dokumentārā mantojuma daudzveidība ir ļoti liela, un es teiktu, gandrīz katra no šīm iekļautajām vērtībām pārstāv kādu citu, gan informācijas nesēju veidu, gan arī pavēst par kādu citu atšķirīgu notikumu. Un šeit jūs redzat, ka tās, protams, ir Sibīrijā rakstītās vēstules uz bērnu tās, kas ir īpaši ne tikai ar šo vēstījumu par to, kā cilvēki rakstīja pat ļoti briesmīgos apstākļos un centās saglabāt cilvēcību, bet arī šis unikālais materiāls bērnu tās, uz kā tas ir uzrakstīts. Tad mēs redzam, ir arī Rāņu un Aspazijas saraksti, kur ir vairāk nekā gandrīz 2500 vēstuļu, ko Rāņs un Aspazija savstarpēji sarakstījušies vairāk 10 gadu garumā. Tad tas ir tāds unikāls dokumentārs mantojums vēstules, kas pavēsta par to ne tikai mūsu vieniem no nozīmīgākajiem kultūras darbiniekiem un viņu savstarpējām attiecībām, bet arī vispār par to laikmetu un tā laikmeta intelektuālo domu. Tad nākamais ir tas, ko mēs šodien uzzināsim vairāk, tas ir Latvijas centrālās padomes memorands, kuram ir pilnīgi unikāls stāsts. Ja nu kāds nezina, es teiksim tā, nesabojāšu jums pārsteigumu, bet arī šis dokuments un viņa atrašana, tas ir ļoti interesanti. Un šis ir ļoti tāds simbolisks dokumentāra liecība par to, kā mēs turpinājām saglabāt ticību Latvijai un cerību, ka to kādreiz mēs varēsim arī atjaunot. Tad nākamā nominācija ir Krauca fotonegatīvu stikla pamatnes kolekcija par ķeguma spēkstacijas celtniecību. Un šis ir arī ļoti interesants un savdabīgs dokumentārais mantojums, jo tas principā Kraucs ir fotografējis gandrīz dienā to, kā tika būvēta šī spēkstacija. Un šādas kolekcijas par šādu milzīgu būvju celtniecību vispār pasaulē nav daudz saglabājušās. Un tādā ziņā tas ir ļoti interesants dokumentārais mantojums, pie tam tas pavēst par to ļoti nozīmīgu mūsu vēsturē periodu un arī tāds ļoti svarīgs būvs celtniecību. Tad mēs arī redzam tradicionālo prasmju dzīvesveidu dokumentēšanu pieminekļu valdes fotonegatīvos, kas atkal ir ļoti unikāls un milzīga kolekcija, kas, teiksim tā, bezmaz vai pēdējos brīžos spēja piefiksēt tādas prasmes, kas mūsdienās jau ir pilnīgi zudušas. Un šī arī ļoti unikāla kolekcija, kas savā ziņā arī kaut kādā mērā ir saglabājusi tādas nemateriālas vērtības, kā kādreiz dažādas prasmes un amatus piekopām. Un tad mēs runājam, nākamais ir vēl viens arī tāds ļoti unikāls un interesants mantojums, jo tas laikam vienīgais saklausāmais mantojums, kas ir Latvijas Nacionālajā reģistrā, un tā ir Latviešu folkloras krātuves fonogrāfu valču kolekcija. Tātad arī tāds sens, mūsdienās jau neizmantots audio formāts, audio ierakstīšanas formāts,
kurā mēs arī tveram ļoti daudz nemateriālas vērtības. Piemēram, ir ierakstīts gan dažādas tautas dziesmas, gan arī dažādi dialekti un izrunas, kas varbūt mūsdienās jau ir zuduši. Tad arī ir iekļauts Latvijas Nacionālajā reģistrā henkūtiešu rokrakstu kolekcija, kas ir unikāla kolekcija par brāļu draugu darbību Latvijā. Arī ļoti tāds savdabīgs materiāls. Tad, protams, domāju, ļoti daudziem pazīstamais Johans Kristofs Broce un viņa kolekcija par Livoniju ir iekļauta. Un šeit, protams, ir ļoti daudz unikāli gan zīmējumi, gan arī pāraksti, ko Broce ir veicis. Tātad tiešām tāds unikāls materiāls. Un, piemēram, arī svarīgi tas, ko viņš ir pārakstījis, tādā ziņā, ka oriģināls jau sen ir zudis, bet viņa kolekcijā dažādi svarīgi dokumenti un attēli ir pārzīmēti, pārrakstīti un tādā veidā saglabājušies. Un tad divas jaunākās nominācijas, kas tika iekļauts iepriekšējā iekļaušanas periodā, ir Rīgas rāds protokoli, kas ir unikāls dokumentu kopums par Rīgas galvenās pārvaldes institūcijas, savulaik Rīgas rāds, jeb maģistrāta darbību. Un te jūs redzat, šī darbība aptver gandrīz 300 gadus, un te ir pilnīgi unikāls materiāls par to, kā pilsētā dzīve tika organizēta, par likumiem, par naudas sadali, par kārtības uzturēšanu, par garīgo dzīvi un tam līdzīgi. Tad unikāls materiāla kopums. Un vēl viena kolekcija, kas iepriekš tika iekļauta, ir Strenča fotodarbnīca stikla plaša kolekcija, kur veido vairāk nekā 13,000 vienības. Tad arī milzīga fotodarbnīcas kolekcija, kas parāda to, kāda dzīve bija Strenčos un tā apkārtnē 20. gadsimta sākumā un vidū. Tad šeit jūs redzat to, cik plašs un daudzveidīgs ir Latvijas Nacionālais reģistrs. Un es ceru, ka jums jau, kā atmiņas institūcijām, varbūt jau radās kādas idejas, kas varbūt jūsu krājumā ir tāds unikāls, kas varētu papildināt šo sarakstu. Un tad, ja mēs pievēršamies tādām tiešām praktiskām lietām, kas būtu jāņem vērā, tad pirmkārt šeit jūs redzat sarakstu, tātad to laika grafiku, to, kā notiek pieteikumu iesniegšana Latvijas Nacionālajā reģistrā. Tad pirmkārt, tā nav lieta, kas notiek ļoti bieži. Mēs Latvijas Nacionālajā reģistrā izveidojam 2009. gadā, un viņš tiek papildināts reizi 4 gados. Un tad tieši sanāk, ka nākamā reize būs nākamais gads. Un šeit ļoti svarīgi piefiksēt šos datumus, kad mēs oficiāli izsludināsim, jo pagaidām vēl nav izsludināta pieteikumu pieņemšana, bet tā tiks izsludināta līdz 2025. gada 10. janvārim. Visdrīzākais tā būs 2. nedēļa janvāra sākumā, pēc svētkiem, kad arī būs publisks uzsaukums, jūs noteikti visu šo informāciju saņemsiet, noteikti pārsūtīsim arī visiem šī semināra dalībniekiem atgādinājumu, ja gadījumā kaut kur paiet garām informācija, ka līdz 10. janvārim mēs izziņosim pieteikumu pieņemšanu, un tur būs pieejama arī veidlapa, kur jūs aizpildīsiet, lai varētu šo pieteikumu mums aizsūtīt. Un šis periods, kurā jūs varēsiet aizpildīt šo pieteikumu, mums viņu iesniegt, būs līdz 10. martam. Tad būs 2 mēneši, kur laikā ir iespējams izstrādāt šo pieteikumu. Un, protams, jūs varat konsultēties gan ar citām atmiņas institūcijām, varbūt tos ar tiem, kuru nominācijas jau ir iesniegts Latvijas Nacionālajā reģistrā, gan arī ar mums, ja rodas kādas tehniskas grūtības vai kaut kāda neizpratne par mūsu vadlīnijām un pieteikumu anketu. Tātad šis ir tas periods, ko ņemt vērā, ja jūs tiešām domājat, esat nobrieduši kaut ko iesniegt. Un tad, protams, man būtu tas mudinājums, ja tiešām kaut kas ir padomā, to arī mēģināt iesniegt, jo, kā jūs redzat, šobrīd mūsu vadlīnijas nosaka, ka pēc tam nākamā iesniegšana būs vēl pēc 4 gadiem, tātad 2029. gadā, un tas jau ir diezgan ilgs laiks. Protams, pastāv arī iespējas kaut ko mēs kādreiz vadlīnijās arī mainīsim, to starp iespējams šo ciklu, bet tas neizskatās, ka tas varētu būt tuvākajā laikā. Un tad šajā gadījumā, ja jūs esat izveidojuši savu nomināciju, savu pieteikumu, mēs viņus saņemam elektroniski, viņi jāiesniedz elektroniski, un mēs tad pārskatām, vai viss atbilst formālajām prasībām, vai viss, kam būtu bijis jābūt norādītam, ir norādīts. Ja nu gadījumā kaut kas iztrūks, mēs vēl varam jums sazināties un lūk kaut ko papildināt. Bet pēc tam visām
nominācijām, kas atbilst formālajām prasībām, mēs viņu tālāk virzām izvērtējumam ekspertiem. Tātad katrai nominācijai tiek piemeklēti eksperti, 2 saturiskie un 1 formas eksperts, kurš tiešām apskata un izvērtē, cik ļoti nominācija atbilst programmas būtībai un cik, protams, labi ir arī saglabātas šīs konkrētās dokumentārās liecības. Tad mēs tiešām piesaistām katrai nominācijai savus ekspertus, tiešām atrodam Latvijā tādus cilvēkus, kuri ir jomā un konkrētajā jūsu dokumentārā mantojuma tēmā eksperti. Un tad notiek izvērtējums, un mēs saņemam atpakaļ ekspertu vērtējumu, un tad mūsu programmu pārauga UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas zināšanu sabiedrības programma padome. Tāda padoma un arī vairāki padomas locekļi šodien ir pieslēgušies, tā kā viņi beigās noteikti varēs arī kaut ko varbūt pakomentēt, ja vēlēsies vai atbildēs jūsu jautājumiem. Bet tad šī tā padome, kur apskata šos vērtējumus, ko ir iesūtījuši eksperti, un tad arī lemj, vai mēs virzām šo, vai mēs iesakam virzīt šo nominācijas iekļaušanu, iesakam viņu pārstrādāt vai rekomendējam tomēr neiekļaut. Un tad formāli tas galvenā lēmēja institūcija ir UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas asamblēja, kur tad ņemot vērā padomas rekomendējušo lēmumu, pieņem šo gala lēmumu. Un tad principā tas notiks līdz 30. oktobrim, šis padomas lēmums, un tad nākamajā asamblējā, kas pēc tam notiek, tad līdz gada beigām būs zināms, kurš tiek tālāk, teiksim tā, kurš tiek iekļauts reģistrā, kuram kaut kas jāpārstrādā uz nākamo periodu būtu jāiesniedz, vai kuram varbūt tomēr šī nominācija nav līdz galam iekļaujama. Un tad, ja mēs pievēršamies tam, kas droši vien ir svarīgākais, tie ir kritēri. Es varu jūs informēt, un pēc tam arī nosūtīšu saiti, kad mēs esam apstiprinājuši jaunas vadlīnijas, kurā ir arī iekļauti kritēriji un viņu plašāks raksturojums, kas tad tieši tiek meklēts un saskatīts šajās nominācijās. Bet, ja mēs runājam tādos tiešām lielos pamatprincipos, tad 2 svarīgākās, protams, tādas fundamentālās lietas ir tam, ka šis dokumentu kopums ir autentisks, un otrs ir tas, ko es jau minēju iepriekš arī, ka viņam ir nacionāla un startautiska nozīme. Protams, ja mēs runājam par Latvijas Nacionālo reģistru, tad tur pietiek būt vairāk pierādīt tieši to nozīmi Latvijas vēsturē, bet ja tā doma ir tiešām virzīties tālāk un tapt iekļautiem starptautiskajā reģistrā, tad tur ir jādomā drusciņi arī plašāk, tādā pasaules mērogā, tādos universālos lielumos, mēģināt saskatīt, kur tad mūsu nominācijā, kas varbūt ir svarīga Latvijas vēsturē, kur mēs redzam to starptautisko dimensiju. Jo pēc tam jau, tad, kad ja nominācija tiek virzīta starptautisko reģistru, protams, tur jau tiek skatīts, kādēļ tas ir svarīgi visai pasaulē, kādēļ arī citos reģionos šis dokumentārais mantojums un viņa zaudējumi būtu, teiksim tā, traģēdija vai liels zaudējums šiem cilvēkiem. Tur ir tā starptautiskā nozīme, un tas vispār rakstot pieteikums jāpatur galvā, ka mēs cenšamies domāt tomēr maksimāli plaši un saprast, kur tad šīs vērtības ir visai cilvēcei svarīgas. Un tad, ja mēs runājam par pamatkritērijiem, tie ir 3. Tad nominācijā ir jāpamato vismaz 1 no viņiem, iespējams kādam būs 2, iespējams kādam būs visi 3. Un tie ir iezīmēti ar to tādu violeta zilo krāsu. Tā ir vēsturiskā nozīme, kas laikam ir tā visklasiskākā izpratne par to, kā dokumentārais mantojums ir nozīmīgs, jo viņš vēsta dažādiem vēsturiskiem notikumiem, vēsturiskām personībām, pagrieziena punktiem vēsturē un tam līdzīgi. Tad tas ir kaut kāds tiešām tāds svarīgs avots, kas vēsta par to, kas mums pagātnē noticis, lai mēs nokļūtu līdz šodienai. Tad otrs pamatkritērijs ir formas un stila nozīme, un šeit, piemēram, var minēt tās pašas Bērza tāsis. Tātad šis ir unikāls materiāls, tātad unikāls informācijas nesējs. Tātad pašam materiālam, uz kā šī informācija, šī dokumentārās liecības ir atspoguļotas, pašam materiālam ir nozīmes. Un tas, protams, kā kuram dokumentāram mantojuma veidam būs vai nebūs, bet tas arī var būt viens no iemesliem, kādēļ iekļaut. Ja šis materiāls ir unikāls, iespējams vairs netiek izmantos kā, piemēram, fonogrāfs un tam līdzīgi. Un tad vēl 3. ir sociālā kopienas vai garīgā nozīme, kur iespējams varbūt nav tik uzreiz vienkārši saprotama, bet tur vairāk ir domāts, ka ir kaut kāda mantojums, kas ir unikāls kādā kopienā, ka tur ir kāda
ka viņš atgādina kādu īpašu notikumu, kādu īpašām personām. Nu, tur arī ir jāmāk, protams, pamatot to, kādēļ tas ir tādā universālā nozīmē svarīgs, bet šis vairāk varbūt tieši par kādu kopienu vai garīgu sociālu grupu runā. Un tad vēl papildus 2 kritēriji, tas vai šī dokumentārās liecības ir unikālas vai retas. Un arī par saglabāšanas stāvoklim ir nozīme tik tālu, cik, ja šie bojājumi konkrētajam mantojumam ir neatgriezeniski, un tas principā principā mēs zaudējam pašu informāciju no šī informācijas nesēju, jo ir tik liela bojājuma, tad tā mēs neiekļaujam šajā nacionālajā reģistrā. Un vēl viens ļoti svarīgs aspekts ir tas, ka šis mantojums ir publiski pieejams. Tātad autortiesības neliedz viņu padarīt pieejamu vismaz digitālā formā. Protams, kad katru mantojumu mēs neiesim un negrākstīsim, jo tas atstāja iespēju uz viņu saglabāšanas iespējām, bet tas, ka viņu var publiski parādīt kaut vai digitālā formā plašākai sabiedrībai, jo, kā jau šajā programmā tiek uzsvērts, ka šim mantojumam jābūt svarīgai sabiedrībai, svarīgam sabiedrībā un arī redzamam un atpazīstamam. Tātad šie tie galvenie kritēriji. Un es domāju, ka varbūt kādam daļai no jums viss tā kā vairāk mazāk skaidrs, varbūt kādam tomēr ir jautājumi, tad droši jūs redzat manu kontaktu informāciju, un gan jau tagad, gan arī šajā iesniegšanas periodā droši varat konsultēties, zvanīt un nekautrēties, ja jums ir kādi jautājumi. Un tas īsumā viss. Ja jums ir kādi būtiski jautājumi jau šobrīd, to jūs varētu viņus tā kā atcerēties, piefiksēt, un pēc tam mums pašā semināra noslēgumā būs laiciņš nedaudz, lai tieši pārunātu varbūt kaut kādus jautājumus. Jo tagad es gribu tomēr dot vārdu vairāk 2 šodienas īpašajiem runātājiem, kuri jums varbūt dos tādu blišķiņu plašāku, interesantāku skatījumu, ne tikai tādu formālu programmas ietvaru. Un labprāt dotu vārdu Jurim Ciganovam, kurš ir viens no šāda mantojuma, kas ir iekļauts Latvijas Nacionālajā reģistrā glabātājiem. Lūdzu, Juri. Labdien! Es ceru, ka mani dzird, ja? Dzird. Es ceru, ka tūlīt palaidīšu to prezentāciju tomēr. Ir. Ir. Ļoti labi. Tad nebija 5. reize vajadzīga, pietika 1. Tas, protams, priecē. Jā, nu, mēs kā muzejs esam viena no tām institūcijām, kas savā krājumā glabā vienu no UNESCO nacionālā reģistrā iekļautajiem priekšmetiem, proti Latvijas centrālās padomes 1944. gada 17. mārta memorandu. Es atvainojos. Iesākumā 3-4 vārdi par to, kas tad ir centrālā padome. Proti, Latvijas centrālo padomu izveidoja 1943. gada 13. augustā nacistiskās okupācijas laikā. Tā ir organizācija, ko veidoja lielāko pirmskara Latvijas Republikas politisko partiju, par piemēru Latvijas Sociāldemokrātiskā strādnieku partijas, Zemnieku savienības, Demokrātiskā centra, Latgales Kristīgo zemnieku partijas, citu partiju pārstāvi, un Latvijas centrālās padomes priekšgalā atradās profesors Konstantīns Čakste, Latvijas Republikas pirmā prezidenta Jāņa Čakstes dēls. Vācu okupācijas apstākļos Latvijas centrālā padome bija tā izveidotā organizācija vai ir izveidotā institūcija, kas vārdos un arī darbos konstanti iestājās pret jebkuru Latvijas okupāciju, gan pret padomi, gan pret vācu. Un kur pa savu mērķi stādīja demokrātiskās Latvijas atjaunošanu, tādas valsts izskatā, kāda pastāvēja līdz 1934. gada 15. maijam. 1944. gada martā Konstantīns Čakste kopā ar vēl vienu Latvijas centrālās padomes izteiktu līderi pirmskara Latvijas sociāldemokrātu vienu no vadoņiem Feliksu Cielēnu izstrādāja Latvijas centrālās padomes memorandu, kuru parakstīja, neskatoties uz iespējamām Vācijas okupācijas iestāžu represijām, 189 Latvijas politiskie un sabiedriskie darbinieki.
Šis memorands, kurš bija nozīmīgākais Latvijas centrālās padomes programmatiskais dokuments, bija aicinājums atjaunot Latvijas valsts neatkarību, nekavējoties izveidot Latvijas armiju, lai aktīvi cīnītos pret draudošo atkārtoto padomju okupāciju, un arī jebkurā veidā veicināt Latvijas valstiskās neatkarības atjaunošanu arī Vācu okupācijas apstākļos. Memoranda sastādītāji uzsvēra, ka Latvijas varmācīgā pievienošanās Padomju Savienībai dažus gadus atpakaļ, tas ir 1940. gada vasarā, bija pretlikumīga. Tajā pašā laikā tika noraidīta arī Vācijas nacistiskās okupācijas varas rīcība Latvijā. Tātad, kā es teicu, šis dokuments, ko jūs tagad redzat, ir nozīmīgākais politiskās pretošanās kustības Latvijas centrālās padomes politiskās platformas un tās atbalstītāju apliecinājums cīnīties par brīvu un neatkarīgu Latvijas republiku un aicinājums pēc brīvības, neskatoties uz divu okupācijas režīmu, gan padomu, gan vācu centieniem to iznīcināt. Nu, jūs redzat, ka šis dokuments ir formāli adresēts Latvijas leģiona ģenerālinspektoram Rudolfam Bangerskim, taču tas, kā vēlāk uzsvēra arī memoranda veidotāji, ir, nu, tā sakot, nodeva savam laikam, jo viņi uzskatīja, ka Rudolfs Bangerskis bija cilvēks, kurš būtu spējīgs un kurš būtu likumīgi viņu pieņemt varoši. Dokuments, kas ir mūsu rīcībā, ir vienīgais apzinātais Latvijas centrālās padomes memoranda oriģināls. Tas ir oriģināls, protams, jā, bet iespējams bija vēl kādi, bet mēs par to nezinām. Jo pēc nostāstiem un pēc atmiņām memorandu sastādīja vairākos eksemplāros un arī pārfotografēja tos ar nolūku izvest no Latvijas un nodot rietumu sabiedroto valdībām. Vismaz tāds stāsts ir stāstīts gan trimdā, gan arī no acu lieciniekiem un tā laika biedriem, tiem, kas parakstīja un šo memorandu sastādīja. Šis stāsts arī bija stāstīts. Mēs šobrīd nezinām, un ir vairākas versijas par to, ko ar memorandu tomēr taisījās darīt, bet fakts ir tāds, ka vismaz nav zināmi gadījumi, kad šo memorandu, kad un vai šo memorandu patiešām nodeva rietumu sabiedroto valdībām. Un ilgu laiku bija zinām tikai dažādi memoranda teksta varianti, un arī pretrunīgas ziņas par tām parakstītājiem, proti mēs īsti arī nezinājām, mēs, tas ir Latvijas vēsturnieki, nezinājām, kas tur ir rakstīts un kas šo memorandu ir parakstījis. Līdz beidzot 2001. gadā Rīgā, Peldu ielā 19, jeb Otrā pasaules kara laikā šai mājai bija numurs 16. Remonta darbu laikā dzīvoklī numur 5 zem grīdas dēļiem tika atrasts sainis, kurā iekšā tad bija arī šīs te 8 papīra lapas, uz kurām bija skaidri un gaiši rakstīts, ka tas ir šis te jau minētais memorands. Šajā dzīvoklī bija Otrā pasaules kara laikā pierakstīta Laišplēša kara ordeņa kavaliera un arī Nacionālās pretošanās kustības dalībniece Valija Vešķūna Jansone, viena no 3 sievietēm, kam piešķirts Laišplēša kara ordenis. Un viņas vīrs bija inženieris Vilhelms Jansons, un viņš ir viens no tiem, kura paraksts ir atrodams uz memoranda, zem memoranda. Tātad tajā brīdī nedzīvoja, protams, nekas saistīts ar Vešķūnas vai Jansonu ģimenēm šajā dzīvoklī, bet pateicoties laimīgai apstākļu sakritībai, tad memorands ir arī nonācis līdz mūsdienām, un toreiz tas tika nodots Kara muzeja krājumā, labā stāvoklī, jo spriežot pēc visa kopš brīža, kad tas tur tika paslēpts, un tas acīm redzot bija šis 44. vai drusku vēlāks gads. Ar memorandu nekas netika darīts, tas netika arī kādā veidā aiztikts vai dienas gaismu redzēts. 2012. gadā maijā muzeja krājumā esošo memorandu, viņu oriģinālu, iekļāva starptautiskās organizācijas UNESCO programmā, tātad šī pasaules atmiņa Latvijas Nacionālajā reģistrā. Bet, protams, par to stāst būs drusku vēlāk. Šis ir memoranda inventāra numurs Latvijas Kara muzeja kolekcijā. Tātad
Pēc tā var pārbaudīt, ka memorands patiešām ir mūsu krājumā iekļauts viņš pārlic. Tātad 2001. gada 3. maijā preses konferencē šeit Latvijas Kara muzejā mēs prezentējām, kā mums šis oriģināls ir pieejams, un tas ir iekļauts muzeja krājumā, izstāstot šo te atrašanas stāstu. Un tad, protams, sākās darbs ar memorandu, ar oriģinālu, ar tekstu, ar parakstiem, jo līdz tam, kā es teicu, nezinājām, Latvijas vēsturnieki nezināja par to. Visi zināja, protams, ka tāds memorands tika parakstīts, visi zināja arī to stāstu, kā šis tika parakstīts, jo, redziet, uz memorandu ir daudz parakstu, šeit tas nerādīja visas 8 lapas puses, tas ir 8 lapas puses ar parakstiem, 188. Tur ir minēti 189 cilvēki, bet pirms viena uzvārda paraksta nav. Tātad parakstīts ir 187 cilvēki šo memorandu. 188 cilvēki parakstījuši šo memorandu. Un tas stāsts ir par to, ka vienlaicīgi, protams, tā bija Vācu okupācija, parakstīt memorandu bija riskanti. Tas draudēja represijām, ja kāds par to uzzinātu, iespējamām represijām, un tā arī bija vēlāk. Tad šie cilvēki dažādās vietās parakstījās, un pēc tam šie paraksti tika apkopoti vienkopā. Tas ir viena lapus nesatur piemēram, uz Rīgas Latviešu biedrības namu, kurā tur arī notika parakstīšanās, vai uz kādām citām kantora telpām. Un tad šie paraksti tika savākti kopā. Tie sabiedriskie darbinieki, tie politiskie darbinieki, tie militārie darbinieki, kas ir parakstījuši memorandu. Piemēram, valodnieks Jānis Enzelīns to ir parakstījis. Tas ir, un dīvaini ir arī tas, ka Jānim Enzelīnam par to nekas nebija ne vācu laikā, ne padomju laikā. Kaut arī droši vien, kad apmēram to visu zināja, ka viņš to ir parakstījis. Bet, protams, tad, kad memorands tika atrasts, tad, kad tas tika atdots Latvijas Kara muzeja krājumā, tad sākās arī pētnieciskais darbs saistībā ar šo dokumentu. Toreizējais mūsu pētnieks Ulds Neiburgs, tagad pazīstamais vēsturnieks, diezgan daudz 2001., 2002., 2003. gadā ir publicējies gan zinātniskā presē, gan populārzinātniskajos izdevumos, arī laikrakstos, piemēram, Dienā, Lauka avīzē, par šo te memorandu, par atrašanu, par tiem cilvēkiem, kas tur ir redzami, un par tekstu un tā tālāk. Memoranda teksts plaši tika izmantots, un arī šis te mūsu priekšmets attiecīgi plaši tika izmantots arī zinātniskajās publikācijās, un arī ne tikai mūsu pētnieki to ir izmantojuši. Piemēram, toreiz ļoti aktīvā Latvijas vēsturnieku komisija, kas bija nodibināta pie Latvijas valsts prezidenta kancelēs, savos vairākos rakstu krājumos arī minējuši un atsaukušies tieši uz memorandu oriģinālu, kas ir atrasts Latvijas Kara muzejā. Visbeidzot, tātad, kā es teicu, 2012. gadā, iekļaujot šo memorandu Latvijas reģistrā, mēs to izlikām arī mūsu ekspozīcijā, un tātad 2012. gada 25. jūlijā ne oriģināls, bet oriģināla kopija bija ievietota Latvijas Kara muzeja ekspozīcijā par Otro pasaules karu, un klātesot tā laika UNESCO Latvijas, vai tagad precīzi kā nosaukums, Latvijas Nacionālās komitejas tālaik vadītājai Baltiņas kundzei, un klātesot arī toreizējiem Latvijas Republikas aizsardzības ministram Artim Pabrikam, pie memoranda, tās vietas, kur memorands ir eksponēts, tā oriģināla kopija, kur ir eksponēta, bija atvērta arī šī te piemiņas plāksne, kas tur joprojām arī atrodas. 2014. gadā, 2013. gadā jau faktiski aizsākās arī darbs. Mēs bijām iecerējuši mēģināt izdot bibliogrāfisku vārnīcu ar visu parakstītāju biogrāfijām.
Sākumā, protams, šis darbs bija tāds ar jautājumu zīmi, nezinu, vai mums izdosies, protams, tur visus pilnīgas šīs biogrāfijas atrast un arī par viņām pašiem cilvēkiem kaut ko uzrakstīt. 2 gadu darbs rezultējās ar to, ka mūsu kolēģe Ieva Kvāle sastādīja bibliogrāfisku vārnīcu ar visu 188 parakstītāju biogrāfiskajiem datiem, kuru Latvijas Kara muzejs 2015. gadā arī izdeva atsevišķā izdevumā ar parakstu par Latviju, Latvijas Centrālās padomes memorānu parakstītāju biogrāfijas. Un šobrīd tas ir arī tāds vienīgais apkopojošais darbs, kurā ir minēti visi 188 vai 189. Tas ir atkarībā no tā, vai mēs to pēdējo cilvēku uzskatām par parakstītāju vai nē. Šīs biogrāfijas, nu, es domāju, ka tās ir diezgan pilnīgas biogrāfijas arī par tiem cilvēkiem, kuriem līdz tam ziņu gandrīz nekur nebija, bet, nu, mūsu kolēģi pacentās. Un šī grāmata joprojām tā tad ir, diemžēl šobrīd tā ir vienīgā, bet joprojām tā ir pieejama arī pētniekiem un iespējams, ka šur tur vēl arī kādās grāmatu galdos ir arī atrodama. Par Latvijas Centrālās padomes memorandu mēs esam arī stāstījuši un iekļāvuši šo memorandu arī vairākos mūsu izdevumos, proti 2022. gadā un 2023. gadā Latvijas Kara muzejs izdeva izdevumu 100 liecības par Latviju 2. pasaules karā, kas ir sava veida tāds priekšmetu katalogs par priekšmetiem, kas ir atrodami mūsu 2. pasaules kara ekspozīcijā. Protams, viens no centrālajām priekšmetiem un centrālajā vietā arī grāmatā ir Latvijas Centrālās padomes memorands. Nu, šeit ir apraksts par memorandu, kas tur tas pats memorands ir nākošajā lapspusē, tur to es neskanēju. Un pēc gada, tātad šis izdevums latviski iznāca 2022. gadā un 2023. gadā iznāca identisks izdevums tikai angļu valodā. Un tur arī, protams, bija tas pats nodublēts teksts par Latvijas Centrālās padomes memorandu, arī angliski. Tātad mēs šo izdevumu, kuru mēs izmantojam arī kā prezentācijas materiāls mūsu ārvalstu kolēģiem, mēs stāstam arī taiskaitā arī par šo Latvijas vēsturē nozīmīgo priekšmetu mūsu ārzemju partneriem un ārzemju kolēģiem. Nu, šis gads ir nozīmīgs ar to, ka Latvijas Centrālās padomes memorandam ir 80 gadu. Tātad, un sakarā ar šo te nozīmīgo jubileju gada sākumā, jo memorandā ir skaidri un gaiši datums norādīts, tas ir 17. marts. Neapšaubāmi, ka šis datums ir pieņemts tāds ļoti nosacīts, tāpēc, ka ne jau vienā dienā šis memorands bija no visiem parakstītājiem parakstīts, un iespējams, ka tā diena arī nemaz nav datums, kad tas fiziski tika uzrakstīts. Bet neraugoties uz to, ir pieņemts, ka memoranda uzrakstīšanas datumu uzskatīt 17. martu. Nevelti Latvijas valsts prezidents Egils Levits arī šo datumu bija pieņēmis kā Latvijas Nacionālās pretošanās kustības dalībnieku un Latvijas Nacionālās pretošanās kustības piemiņas dienu. Šim datumam ir pozitīvas daudz lietas, bet ir arī viena negatīva lieta, proti 17. marts nāk tūlītās pēc 16. marta. Kas varbūt tās drusku nonivelē 17. marta nozīmi, un arī, jo 16. marts ir diezgan kontroversāla diena Latvijas vēsturē, neviennozīmīgi vērtējam, un mēs atceramies visi, ka 16. martā kādreiz gar brīvības piemineklis pat lika barjeras, lai tur neviens neiet, nu, un attiecīgi nākošā dienā stāstīt pēc barjerām pie brīvības pieminekļa, nākošā dienā stāstīt par Latvijas Centrālās padomes memorandu, ir ārkārtīgi grūti, jo to vienkārši savieno kopā šos divus datumus, un atkal tiek stāstīts par to, ka mūsu valsts nedraudzīgajā presē tiek stāstīts, 16. martā jūs tur svinat fašistus, un tad 17. martā, tie arī tādi paši fašisti vien ir. Un tad mēģināt to stāstīt, tas ir diezgan grūti.
Bet jā, es drusku atvirzījos no tēmas. Tātad šis gads ir memoranda parakstīšanas 80. gada diena, un līdz ar to mēs gada sākumā piedzīvojam vairākus tādus interesantus un svarīgus notikumus saistībā ar Latvijas Centrālās padomes memorandu. Tās bija tādas profesionāļu vēsturnieku diskusijas, ko organizēja ne tikai Latvijas Kara muzejs, bet organizēja arī Latvijas Universitāte. Organizēja Valsts prezidenta kancelē, Latvijas Republikas Saeima, nemaldos, arī tur bija diskusija par šo tēmu, bet 1900, tātad šī gada janvārī, 25. janvārī Latvijas Kara muzejā sadarbībā ar UNESCO Latvijas Nacionālo komiteju mēs rīkojam diskusiju par Latvijas Centrālās padomes memorandu, ideālisms vai politiskais briedums, trešais ceļš starp divām kolaborācijām, kurā piedalījās prominenti vēsturnieki, juristi, Jānis Pleps, par piemēru mūsu kolēģi no Latvijas Kara muzeja, Gins Apals no Okupācijas muzeja. Un tas bija tas mūsu, sakot, šī gada tāds lielākais devums memoranda gada dienas godināšanai. Šī mūsu diskusija, kuru vadīja radiožurnālists Edvards Liniņš, ir joprojām pieejama, es domāju, Latvijas radio arhīvā, jo Edvards Liniņš bija uz diskusijas pamatu uztaisījis vairākus raidījumu ciklu gan par Latvijas Centrālās padomes memorandu, gan par šo te diskusiju. Un es domāju, ka jebkurš interesants, vismaz man kolēģi teica, ka vēl vakar man teica, ka nesen esot atkal klausījušies šo te diskusiju Latvijas radio arhīvā, tad tā tur ir pieejama. Neapšaubām, ka mēs turpināsim, es atvainojos par šo vārdu, eksploatēt šo mūsu diezgan unikālo dokumentu, kas neapšaubām viens no mūsu tādiem izcilākajiem krājuma priekšmetiem. Protams, mēs mēģinām popularizēt un arī piedāvāt šo te mūsu memorandu arī kaut kur citur, izņemot ārpus muzeja. Piemēram, tā, kad es aizmirstu to minēt, bet 2019. gadā Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā bija noorganizēta tāda, noteikti visu atceraties, Latvijas muzeja kopizstāde par godu Latvijas Republikas proklamēšanas 100. gada dienai. Un šajā kopizstādē, kas ilga 2 gadus, kā viens no centrālajiem priekšmetiem, arī bija eksponēts Latvijas Centrālās padomes memorands. Piedevām apmēram mēnešus 2, tur atradās arī Centrālās padomes memoranda oriģināls. Tas bija izstādes rīkotāji tāds uzstādījums, ka kādu brīdi vajadzētu arī to pašu oriģinālu. Mēs mēģinājām nodrošināt visus apstākļus, lai šo oriģinālu tur arī ievietot, jo mēs izstādām oriģinālu kopiju. Tā tas būs arī turpmāk. Protams, ka neaizmirsīsim šo te memorandu un arī UNESCO Nacionālajai padomē. Liels paldies par to, ka par mūsu labo sadarbību šī memoranda popularizēšanā un arī darbā ar šo te diezgan Latvijas valstī unikālo dokumentu. Jā, tas laikam ir arī viss. Es bišķi pārtērēju laiku, kā tur, bet liels paldies par uzmanību. Paldies liels Jurim Ziganovam. Un es domāju, visiem klātsošajiem šis bija tāds ļoti labs piemērs, kas parādīja, ka iekļūšana reģistrā tas ir viens, bet tālāk ir darbs un skaidrošana sabiedrībai. Un šeit jūs redzējāt, ka dažādu, protams, publikāciju, pasākumu palīdzību, tostarp tādu, ko mēs varam klausīties arī Latvijas radio, tiek sabiedrība arī izglītot un pastāstīt par šo memorandu, jo viena lieta, ka tas ir reģistrēts, cita lieta, ka par viņu cilvēku tiešām zina, un šis, manuprāt, ir ļoti labs piemērs, un arī tas mudinājums, ja jūs tiešām esat gatavi kaut ko iesniegt reģistrēt, pēc tam ar to arī jāstrādā, un tas ir jāpopularizē un jāskaidro sabiedrībai, kādēļ tas mums ir svarīgi. Kā liels paldies jums, un liels paldies par to, ko jūs esat izdarījuši un turpināt darīt. Un tagad mēs pievērsīsimies. Paldies par uzaicināšanu. Jā, paldies. Jā, liels paldies. Un tagad mēs pievērsīsimies drusku citam aspektam, tam, kā varbūt nevis mēs konkrētu mantojumu saglabājam un popularizējam, bet kā mēs interpretējam, kā mēs strādājam ar tādām
plašākām tēmām, ar to atmiņu, ar to mūsu traumu. Un man ir liels prieks, kad mums ir piekrituši šodien uzstāties jaunā doktora Laura Veļa, kur es domāju, muzejnieku vidū droši vien lielākā daļa pamanīja, kad bija izstāde. Izstāde, diemžēl, ir beigusies, bet Laura joprojām turpina pētīt un ir tēmā un ir gatava mums nedaudz pastāstīt par savu tēmu, ko mēs varētu saistīt, ja mēs saistām Latvijas Nacionālo reģistru droši vien ar Sibīrijā rakstītajām vēstulēm pār tās, kā ļoti tādu simbolisku savienojumu, ievainotā atmiņa. Nu, es došu vārdu Laurai, lūdzu. Labdien, paldies par uzaicinājumu. Es saprotu, ka šī mana prezentācija būs varbūt tā nostāk no tādam ierastā ritma. Tā, tūlītās, šērošu. Tā, es ceru, ka jūs visi redzat prezentāciju. Ir. Tā. Es pirmo reizi īstenībā savam vārdam un uzvārdam priekšā piekabinu tos titulus. Tas tāds vēsturisks notikums man. 3 gadus man pētnieciskā darba ietvaros bija tēma saistīta ar kultūra traumu un Latvijas kolektīvu atmiņas telpu. Un pirms es šo prezentāciju vairāk veltīšu saistībā ar tām bērnu stāstīm, bet pirms es pie viņām tā kā nokļūstu, es mazliet gribētu tādu ātru ievadu par to, ko es izprotu ar kultūra traumu. Kultūra traumu es izprotu ar to, ka daudz cilvēki, kas ir viena kolektīva locekļi, viņi jūtās, ka ir tikuši pakļauti kādam šausminošam notikumam, kas ir atstājuši neizdzēšamas rētas grupas apziņu. Un es domāju, ka deportācijas uz Sibīriju un citām nometinājumu vietām noteikti par šādu notikumu var uzskatīt. Un manā ietverā es uzskatu, ka šīm notikumam un šai traumai ir pakļauti ne tikai tie, kas tika izsūtīti, bet arī tie, kas novēroja notiekušo, un arī tie, kas piedalījās un ir tā kā atbildīgi par šo izsūtīšanas procesu. Un tā kā gan psihologi, gan arī atmiņas pētnieki ir secinājuši, ka šo traumu, kas ir reiz piedzīvojuši cilvēki, ka viņu var pārnest no paudzes paudzē, tad šī traumas pārnes ir arguments arī aizstāvībā pret karu un vardarbību. Jo katrs tāds traumatisks notikums ietekmē ne tikai to paudzi, kas viņu piedzīvo, bet arī daudzas paudzes pēc tam. Un viens no veidiem, arī kā šī traumatiskā pieredze tiek pārnesta, ir ar izdzīvošanas vēstījumu. Tie ir tādi vēstījumi, ko šī ģimenēs šo traumu piedzīvošie cilvēki stāsta saviem pēcnācējiem ar tādu domu, lai viņus pasargātu un sagatavotu nākotnē, ja nu gadījumā kāds līdzīgs notikums atkal atkārtojās. Un šie vēstījumi, viņus nevar tā arī no viena skatu punkta tikai apskatīt, jo viņi gan nodara labu, gan tiešām arī sagatavo kādām grūtībām, gan arī, piemēram, iedvesmo dzīvei un atgādina par pamatvērtībām un iedrošinājumiem, gan arī, protams, šīm vēstījumiem ir vēlāk varbūt arī negatīvas sekas, jo līdzīgi kā kurš vēstījums, kas tiek nodots no paudzes paudzē, mēs varbūt atceramies tādu spēli kā klusie telefoni, reizēm šiem vēstījumiem arī var izkropļoties un ietekmēt cilvēks arī negatīvi. Arī, piemēram, šie vēstījumi ir gan tie iedvesmas vēstījumi, gan vēstījumi, kas saistīti ar grūtībām, ēdienu trūkumu, un arī vēstījumi, kas ir saistīti ar sabiedrības traumu.
Un te dažas tās grupas arī tos populārākos vēstījumus, kas ir tieši arī tapuši un kas apvieno cilvēkus ne tikai no deportācijas Sibīriju, bet arī ilgstoša dzīvošana totalitārā režīmā, kā Padomju Savienībā, ir šie vēstījumi, kas ir neceri un nelikt lielas cerības uz nākotni, lai nebūtu šī sāpīgā vilšanās sajūta, neizrādīt bailes vai sāpes, būt jaukam pret visiem, nepieķeries un neuzkrāj naudu, jo jebkas var tikt atņemts jebkurā brīdī, neusticies svešiniekiem, valsts valdības pārstāvjiem, neprasi palīdzību vai žēlsirdību, neizrādies, tas nozīmē arī nelepojies par kaut kādiem baigi saviem panākumiem vai kādām savām mantām, neiesaisties un vienmēr esi gatavs doties prom. Un šie pie man vēstījumi arī, protams, var sagādāt grūtības cilvēkiem, kas dzīvo šobrīd un šī brīdī. Lai gan šis brīdis mums visiem ir tāds citādāks, varbūt pilnīgi citādāks nekā kāds viņš bija, kad es sāku šo pētniecisko darbu, jo šobrīd jau sāk šķist, ka te visi vēstījumi no pagātnes varbūt diezgan aktuāli, jo mēs dzīvojam tādos nedrošos laikapstākļos. Un savā mākslas praksē es gribēju bišķi pastāstīt, kā tas bērs tur nonāca. Es, protams, par šo simbolu, un man bērs, kā cilvēkam, kas ir apgūst savu izglītību un audzis brīvā Latvijas valstī, man viņš vienmēr ir saistījies ar šīm Sibīrijā rakstītājām bēru stāstīm, ar vēstulēm, bet no sākuma viņš man vienkārši ienāca manos mākslas darbos kā simbols, jo tās arī mākslinieka domas un iztēle nerodās no tukšas vietas, viņa tomēr formē kolektīvās atmiņas telpa, un bērs varbūt kādam citas kultūras pārstāvjiem ir vienkārši kā lapu koks, bet man, piemēram, bērs vienmēr asociējās ar šīm Sibīrijā rakstītajām bēru stāstīm, bet tad, kā arī tas līdzīgi kā ir teiciens ar balles kurpējumu Sibīrijas sniegos, ne visas kultūras to, piemēram, varētu izprast. Tomēr man kaut kā šie visi simboli sasaistās kopā ar šo bērzu birzi, ar bērza tāsīm, un tas arī nonāca manos darbos jau daudzus gadus atpakaļ. No sākuma tās tiešām bija šī balles kleitas, bērzu birzī. Vēlāk es vienkārši pievēršos bērzu tāsīm bērzam kā simbolam. Arī paskatījos, kā vispār pa bērzu uzskata, ka viņš vairo vīrišķīgo enerģiju, kaut kas tāds bišķi no tādas mistiskās zinātnes, ka daudz pirts cienītāji atzīst bērzu slods par vislabākajām, un ezotērikas cienītāji vispār atzīst bērzu par tādu mākslinieku koku un emocionāli jūtīgu koku. Un man savukārt arī manā bērnībā tāda ezotēriska saikne ar bērzu, jo mana vecmāma, lai gan viņa ir iegūst medicīnisko izglītību kā medmāsa, viņa uzskatīja, ka viņa mani ārstēs bērnībā, ka man jāstāv pie bērza un jāiegūst no viņa enerģija. Un varbūt tādā veidā viņa vēlējās kādu laiku tikt no tā bērna vaļā, lai viņas maz ir miers, stāv pie koka. Bet es to saistību ar bērzu saskatu. Un vēlāk jau manos darbos parādījās, ka tās bērnu stāstus gleznoja kā tādus pietuvinātus darbus, kā izplēstus no tādas bērzu meža. Un tālāk. Tad man bērns asociējās arī ar to pasaku, ka māte ar dēlu iet cauri virzī, un tā māte jau kokā. Un tad man arī bija tāds sajūta, ka es esmu ieaugusi arī šī vēsturiskajā atmiņā līdz pazušanai, un tad jau radās pirmā bērnu tās, kas, protams,
laikmatīgā māksla arī nerodās tukšā vietā. Laikmatīgai mākslai ir ļoti raksturīgas atsauces. Un manas atsauces, protams, ir saistītas arī uz jūsu krājumu, uz bērzu tāšu krājumus, arī iepazinos ar īstām bērzu tāsīm. Man atļāva viņas pat paturēt rokās, kas bija ļoti īpašs brīdis, jo man likās, ir tās dažas bērzu tāsas, kas ir tik ļoti, ļoti trauslas, un es vispār sapratu, ka es tādu tik trauslu, skaistu bērzu tāsu nespēju iegūt, man nav tās zināšanas. Man bērns tās atnāca no Varakļānu mežiem, un tad es mēģināju kaut kā viņas apstrādāt. Nu, labi, es vēlāk parādīšu viņas dzīvē, ja, ka būs lielāks ekrāniņš. Es te paņēmu arī blakus. Un tad es šīm bērnu stāstīm liku tekstus, kas man liekas, ka joprojām mūsdienās ir šīs vēstījumi, kas ir atnākuši no tiem laikiem, kad notika šīs deportācijas, no izdzīvojušiem cilvēkiem Sibīrijā, ko viņi ir atnesuši līdz mūsdienām. Un arī ar šiem tekstiem es vēlējos parādīt, kā šī traumatiskā pieredze nododās no paudzes paudzē. Un tāpēc arī veicu anonīmu aptauju Facebookā. Pirmā aptauja, ko es jebkad veicu. Un man atsaucās ļoti, ļoti daudz cilvēki. Es biju domājis, uztaisīju sarežģītu aptauju, kur cilvēkiem ir jāraksta vispār 40 minūtes jāpatērē, lai aizpildītu šo aptauju. Bet finālā viņā piedalījās ap 580 vai 588 cilvēki, tas būtu konkrētais skaitlis, un tie vēstījumi man atnāca no viņiem ļoti, ļoti, ļoti daudz, un bija ļoti interesanti, ka es savā pētniecībā atradu Vidneres pētījumu, kad viņi aptauja no deportācijām cietušos cilvēkus, kas ir tie vēstījumi, ko viņi vēlētos nodot nākamajām paudzēm, un šis pētījums, viņas pētījums bija tapis 90. Tad es aptaujāju viņu šo cilvēku pēctečus 24. gadā, 2000, un bija vairāk vēstījumu, kas tiešām sakrita. Bet, protams, tie vēstījumi bija ļoti daudz, un es uz šīm tāsīm muzejā es ievietoju tos vēstījumus, kas visvairāk atkārtojās no tām aptaujām. Un arī, protams, viss īsākos, jo viņi arī ierobežo to vēstījumu apjomu. Tad es mazliet parādīšu uz priekšu. Šeit ir viena tāsa, kurā arī formāli šie vēstījumi ļoti grūti salasāmi. Un šie vēstījumi bija neuzņemies iniciatīvu, dzīvo tādu nepamanāmu dzīvi, runā klusītiņām un neizrādies, un arī tāpēc šie visi arī vēstījumi formāli, viņi tādi neredzami ieskrāpēti tāsī. Vai arī šis darbs, kurš ir saucās, kurā bija šis vēstījums izdzīvot jebkuros apstākļos, kurā no šīs bērnas tāsīm divas šie izvirzījumi, viņi ir tādas varas divas, ap kurām ir tas cilvēks, kuram ir šī ziņa iekšā, ka izdzīvot jebkuros apstākļos, un šī tās arī man bija atsauce uz mākslinieci Ievas Epneres darbu, kur viņai bija video darbs, kur arī cilvēks tur Liepājas karostās ap šīm divām pusagrautajām ēkām stāv, kur viņi arī savā darbā Atmiņu jūra atsaucās uz to, ka arī tas viņas cilvēks jūtās, ka viņš starp tām divām varām atrodas. Un arī šis vēstījums daudz kur atkārtojās, ka tiek nodots, ka nekad nesaka, ka nekā nav, jo vienmēr var būt sliktāk. Kā arī, piemēram, šajā bērnu stāstī gandrīz vai ir neredzams vēstījums, bet tur apakšā ir tāds mazs teikums, ko tur cilāt, kas ir īstenībā ļoti liela apjomā. Šī kultūra trauma izpaužās kā klusēšana, kā nevēlēšanās
dalīties ar šīm sāpēm. Un vēl arī man kā māksliniecei bija interesanti strādāt šīm tāsīm un sarežģīti strādāt ar šīm tāsīm, jo es reizēm man šķita, ko tad es tur varu piedalīties. Es paņēmu šīs tāsas, un tās tāsas bija ļoti skaistas pašas par sevi. Mana mākslinieckā iecerē un pienesums varbūt bija izdomāt, kas darīšu tieši šādā veidā, šo tāšu atlasi un šo tekstu atlase un tā visa salikšana kopā. Bet jā, reizē bija grūti cīnīties ar tāšu skaistumu pašu par sevi. Un šis arī viens no tādiem aizkustinošiem tekstiem, ko iesūtīja anonīmi man cilvēki. Un šādi teksti atkārtojās vairāk kārt, ka šī komunikācija ģimenē bija tikai tad, kad tika lietots alkohols. Un tas ir tāds vēstījums arī par tādu nespēju varbūt dalīties emocijās, emociju atturēšanu, un ka tās emocijas ir spēja apstrādāt tikai tad, ja tiek lietots alkohols. Bet tas ir tikai dažos gadījumos. Es noteikti neuzskatu, ka alkohola lietošana ir tāda viennozīmīga Sibīrijas traumas izpausme. Tas tikai dažos gadījumos notika. Kā arī šīs vēstules paturpināja ne tikai uz bērnu stāstīm, bet arī tādus simbolus, kā šis kad šķīvis ir jāizēd. Un tad varbūt ātri parādīšu arī mans izstādes tur tos citus darbus. Viena no lielākajiem darbiem, kuras uzgleznoja 160 cilvēku portretus, bija instalācijas Paudžu saga. Viņas bija sadalītas divos darbos. Un tur es devos uz arhīvu, izpētīju cilvēku lietas, un tad es pārgleznoju jau to mazo fotografiju, kas ir arhīvā, jau ar tādu zināšanām, tādu konstruētu zināšanām. Protams, es kritiski pieejot tam, ko es atradu šajās izsūtīšanas lietās. Izstādes ietvaros arī es izveidoju galda spēli, kurā es apvienoju daudzu cilvēku atmiņas par izsūtījumu, cik ļoti dažāds tas katram cilvēkam bija, un cilvēki varēja izspēlēt šo spēli, lasot cilvēku atmiņas. Jāsaka, ka īstenībā šī spēle vēl daudz lielāku atsaucību ieguva ārzemju apmeklētāju vidū. Tas varbūt ir tāds kultūras fenomens, ka latvieši vairāk kautrējās tā publiski viņu spēlēt muzejā, un tad, ko es tur aizkavējuši, tur citus, un tad tie, kas bija no ārzemēm atbraukuši apmeklēt muzeju, tur pilnīgi mierīgi pavadīja visu dienu to spēli spēlējot. Un šeit arī tāda attēls no ekspozīcijas. Protams, šie teksti bija latviski, bet viņiem visiem bija pieejama tulkojuma angliski. Es redzēju, arī ļoti daudz viņus izmantoju, un manuprāt, tas bija tāds veiksmīgs veids, kā runāt par šo kultūra traumu, arī starptautiski stāstīt šo stāstu. Lūk, un tad tur citi darbi. Tas varbūt atstāšu vairāk laiks, tu parādīšu, izslēgšu to prezentāciju, parādīšu tāsis, kāds man te daži paraudziņi klātienē, un tad varbūt ir kādi jautājumi es atstāšu laiku jautājumiem arī. Tā, tās. Tā, es ceru, ka jūs man visi redzat. Es mēģināšu parādīt, jo ir ļoti grūti mākslu rādīt ekrānā, protams. Es parādīšu, kādas tās ir. Viņam ir tāds ar epoksīdu uzliets biezumiņš. Tādas ir šīs tāsis. Parādīšu vēl vienu piemēru, kurā tās ļoti skaists arī to, ka viņas iziet ārā. Es vienkārši esmu ļoti sajūsmā vispār, cik skaista pati par sevi ir šī bērnu stāsts. Es domāju, ka to arī jūs esat redzējuši no jūsu saviem krājumiem, ka patiesībā tās jūsu krājuma vēstules ir ļoti, ļoti, ļoti skaistas un filigrāns, kā ļoti tāds amatniecības paraugstunda, un daži ir tās, kas jums ir ar
ar to vizbulīti arī ļoti, ļoti skaistas. Gan visas stāstas, kas vien bija pieejamas digitāli un arī klātienē, es esmu apskatījusi. Es nezinu, vai man stāsts noteikti nevar salīdzināties. Tas ir vienkārši tāda vairāk, tā nav salīdzināšanās, tā ir vairāk tāda atsauce uz jūsu krājumu. Tā, vai ir kādi jautājumi? Es tāds esmu profesionālais doktorants, līdz ar to man šī uzstāšanās pieredze nav tik ļoti kā akadēmiskiem doktorantiem. Jo kā māksliniekam, tā viņa valoda jau ir viņa darbi vairāk nekā cita veida. Man liekas, mums šorīt tāda kautrīga publika. Nē, tas viss ir kārtībā. Varbūt man jautājums, Laura, Jā. kur mēs vēl varēsim aplūkot? Saprot, izstāde beigusies. Jā. Kur mēs vēl varam aplūkot nākotnē kaut kur, kas ir ieplānots? Jā, ir pozitīvas ziņas, ir vairākas vietas arī interesējušās, un jau būs pat nākamgad būs redzams šī kaut kāda darbi no šīs izstādes un arī jauni darbi Kuldīgā, septembrī, Kuldīgas mākslas namā. Ar Kuldīgu man ir tāda arī īpaša saikne, jo mana vecmāmiņa mācījās Kuldīgā, un kamēr viņa mācījās ģimnāzijā Kuldīgā, tikmēr tā viņas ģimene tika deportēta, kas dzīvoja savukārt Usmā. Un savukārt 26. gadā šī izstāde būs redzama Talsu muzejā. Tā tāda ir tuvākās, tas, kas man zināmās izstādes ceļošanas vietas. Pagaidām izstāde ir manā darbnīcā no zemes līdz griestiem. Jo darba apjoms ir ļoti liels. Bet brīnišķīgi, ka viņi turpina ceļot pa Latviju, un es arī zinu, ka te ir gan no Kuldīgas, gan arī, man liekas, no Talsiem pieslēgušies, tā kā droši varēs iet skatīties. Un, man liekas, Laura, brīnišķīgs piemērs tam, kā mēs runājam par dokumentāro mantojumu, jā, viņš tur ir svarīgs un tam līdzīgi, bet tas ir tā kā tas solīts vēl tālāk, kad mēs apzināmies, ka mums tāds ir, un mēs vēl tālāk viņu interpretējam, un mēs paceļam ļoti, šajā gadījumā sāpīgas tēmas, runājam sabiedrību, informējam viņu, un parādam kaut kādu tādu plašāku skatījumu. Man liekas, tas ir vispār tāds unikāls piemērs, kā mēs varam vēl kaut ko vairāk ar to izdarīt un vēl kaut kā jaunu skatījumu tam sniegt. Un, man liekas, tik fantastiska tēma un tik fantastiski darbi. Man ļoti žēl, ka es nokavēju, tagad nāksies braukt uz Kuldīgu. Kuldīgi tika vienmēr var būt brīnišķīgs ceļojums. Jā. Paldies liels, Laura, ka pieslēdzāties.